Labi, tā visums arī šis bankas ir, bet cilvēki mīļa, nu, mēs jau varam sapņot un domāt labi, bet nu nemaini. Nu, realitāte ir tāda, kāda ir, un es nezinu, kur, kas mainīsies. Nu, kas grib, nu... Nē, nu, ja mēs nemainīsim, nekas nemainīsies. Nu, bet viņi izmaina bet... visu laiku tā, kā viņi ir iecerējuši. Nu, viņi izmaina tā, kā A, jums nav plāna. Ļoti slikti, ka jums nav plāni. A, viņiem ir plāns. Viņiem, protams, ka viņi... A, kur ir jūsu plāns? No Eiropas Savienības vārda visu, un tagad atzīst, ka sākumā nevajadzēja iekļauties Eiropas komisija, precīzāk. Eiropas komisija. Iekļauties. Ir krimināla vienība, pilnīgi neievēlēta. Viņa nodibināja Euratom. Un dabūtu atpakaļ, tas ir, nu, tas ir loģiski, mēs varam cīnīties un iet, bet, nu, tad jāmainās visai mūsu sabiedrībai, visai Latvijā, visiem. A visiem ir labi, tā kā ir. Biznes viņiem labi, tiem ir labi valdībai labi. Jā. Tu zini, kāda tam ir labi? Visi pīkst un kliet. Nu. Arī biznesisti un visi pīkst un kliet. Arī deputāti augšā, kas seža visiem algu, arī tie pīkst, un saka, kas nu, jā, nu. Nu, tāpat, nu, nē, nu, loģiski, nu, nu, neies, nu, nu, tam es neticu. Pirms viena pati valsts Un trīs, Islanda vai? Islanda sakārtojas tev, un viņi ir vismazākie, viņi ir 300 tūkstoši cilvēki. Viņi sakārtojas tev. Viņi vienkārši šitā nerunā, ka neko nedarīja. Viņi ir tieši kā dzimtas. Sanāk kopā, tu izdarīsi to, to viņiem ir plāns, viņi sadala uzdevumus, un viņi izdara visu kopā, bet viņiem ir tās dzimtas saglabājušās tev. Un tāpēc es arī strādāju ar dzimtu restaurāciju. Tad tas arī apzināts akur restaurēja ir katrs savu dzimtu. Tas ir ļoti svarīgi, tas ir ļoti. Mums ir jārestaurē savu dzimtu. Tas ir ļoti svarīgi. Un redz, kā aizgāja. Marija tik kā ļoti labi iekārtojās, ar krutiem cilvēkiem iekārtojās. Bet, nu, ne, tas nestrādā. Mums ir vajadzīgs tas, kas ir pa īstam. Nezinu, es te palacīju, ka mūsu jaunsiem Harijs arī ir jūsu latviešu biedrībā. Ko viņš ir izdarījis? Kāds Harijs? Viņš ir Rīgas latviešu biedrībā došiem. Man ir pašai savu biedrību. Viņš saucās latviešu biedrību. Nu, kas viņš ir inženieris? Viņam benzīna liela tagad un viss un... Bet, vārds sakot, par to nerunāsim. Runāsim par mūsu dzimtu. Jo mums ir, mēs varam parunāt. Tāpēc, kad mums ir ļoti svarīgi, tomēr. Mums ir dzimtas mums... celmlauži, tā kā Pēters, kas bija spēcīgs savās idejās un viss, vai ne? Es tāda neesmu, un mani dēli netik nav tādās idejās. Kāds tad bija tas Pēters? Viņš pa savu lietu gāja, un bija, viņš skolā bija celmlaužis. Nebija ne sportuzāles, nekā nebija. Jā, skrēja ziemā pa sniegu un pirmās vietas ņēma rajonā. Un bērni bija šitie te baloti pa labu slēpošanu un pa visu ko. Bez jau kādām materiālām bāzēm. Nebija toreiz, nespoti skolas. Es gribu teikt, ka viņš tā bieži padomāja, labi, viņš ar savu biznesu nodarbojas, bet viņam tā fiška arī strādā, ja? Viņš izdomā tādas lietas, kaut ko ir man tā, es domāju, nu tikko, nu tas ir tā smigri, tas ir tā sadzīviski, ja? Bet viņš domā kaut kā uz priekšu, tikko atries, Simon, tu jau bija maza, kad nebija nevienam tie telefoni, kad tikko tā rācijas tie kluči parādījās, ja? Edvīnam bija pirmais, tas it kā liks materiāli, bet viņam, ot, viņš tā kaut kā visu to virza un tanī brīdī, ka kaut kas ir, mēs tā domājam, apriši, kam tev to vajag, ja? Bet viņam ir tā domāšana, tā kā tā nevar teikt, ja? Nē, nu tā es... Nē, viņš arī jau... Kas viņam ir, bet mēs kādā zozīmē? Ceļu būve un meža strāde. Tā kā jā, ka... Rīgā viņš ir, bet kā Rīgā? Bet jā, lai, nu... Tas ir tā, to, ko mēs darām, jā, bet, nu, mīļā, nu... Nu, kā? Lai tev veicās, bet tev vajag ar mums visiem saiet kopā. Es ieņēmusi tādu domu vai ne, bet... Nē, nu nevienam jau neveiksies, ja cilvēki paši nesapratīs, ka ir jābūt izējai. Ka tā kā tas ir bijis, visu laiku nevar turpināt, jo viss jau iet uz leju. Nu, protams. Nu, ko tad jūs darīsiet visu kā parasti un sagaidīsiet labāks rezultāts? Nu, tā ka nē. Taču ir jādara kaut kas tā, un es strādāju kā zinātnieks, man ir 14 parametri, un pa visiem jābūt labi. Un visu uzreiz var sakārtot. Un kāpēc mazāk vēlēties?
Labi, bet tad paskaidro man lūdzu, tu ar savu naudu arī riem, ja? Loģiski spriežot, mīļā mana, es tad neaiziešu savā mežiņā, nocirtīšu kociņu, uzspiedīšu tempeli, aiziešu uz molu vai aiziešu uz skaju, vai aiziešu uz elvi un pateikšu, lūdzu, šeit tev kociņus, dod man visu, ko man sīk skāvot. Uz molu nē, bet tu aiziesi uz Centrālbanku un tev viņu konvertēsi. Un tur ir uzskaita, tur ir grāmatvedība, cik katra dzimta var. Nu, tu to nopietni domā. Nu, bet protams, tā tas bija brīvvalsts laikā gan drīz vai tā. Tagad mēs vienkārši tā esam labāk. Mēs esam labāk nekā brīvvalsts laikā bija, kurā protams. Kurā vieta pagaidi? Nu, tas ir absurds. Es nevaru paņemt kokus, aiziet uz banku un pretī saņemt pirtspēju kaut kādu. A, tu labāk paņemsi tos papīrīšus, ko viņi tev dod? Bet... Tiem nav, tiem, tie ir pilnīgi palši, viņiem vispār sēgumi nav. Labi palši, protams, vajadzīja atstāt lapus lati, mums ir... A, te tu pati kontrolē situāciju, tā pati dzimta kontrolē situāciju, tāpat kā tas ir tavās nierēs. Pašas nieres kontrolē situāciju, un neviens nav korumpēts tavā organismā, ja? Viņi rada asinis, cik tev vajag. Bet tie apkārtīgi tāpat mīlīgs tev Tur vienkārši ir cita grāmatvedība. Tur vienkārši ir cita grāmatvedība, saproti? Nu, tam mums nav kadru, nepriekš tādas grāmatvedības, nepriekš kā mums kadru nav. Kādus kadru tev smieklīgi? Padomā pati. Tas ir... Tā domājuši, kā tu ir no kaut kādā cilvēku. Nē, nu es esmu pasaules mērogu spēlētāji, jā. Jā, strādā, jā tiešām, tu esi pasaules mērogu. Jā, jā, jā. Bet tu saproti, tur ir ļoti vienkārši. Uztais mazu grāmatvedību. Piemēram, kad tu mazgā traukus, tas ir vērtīgs darbs arī mājā. Tas ir neapmaksātais darbs. Nu, man ir zviedru grāmatas par to visu, ja? Tu nedēļā, piemēram, trīsreiz mazgā traukus, tu esi nopelnījis, tu teiksim, 100 ciriņus tajā nedēļā. Tas svečtums, viņš ir jāpielīmē. Nu, bet es tikko tur viņus ieliku. Ko? Nu, kā, te jau vēl nopelnīti. Pagaid, tagad es par svarīgām lietām tā. Nāc arī paklausies. Nē, man šaupis, tā ir mana mīļākā krāsa, tad es esmu atdzīvoju pa viņu. Nu? Tas ir svarīgāk, kā mēs naudam jāmatvedīt tāpēc. Klausies. Tas ir smaks jautājums. Nu, nav smaks, tas ir elementāri. Nu, man ir maģistrāts ekonomikā, es mierīgi varu satāstīt. Pār sakot, nu kā, nu ir taču izcenojumi, jebkurā firmā. Cik jūs maksājat darbiniekiem par to un to darbu, jā? Jā. Un tāpat tās arī ģimenē. Ir neapmaksātie darbi, galvenais, kuri rada vērtības. Viņi rada milzīgas vērtības mūsu dzimtām. Un tagad visas dzimtas ir aizvelkušas prom un nerada vairs vērtības mūsu tautā. Un kas ir palikušas tās? Un šeit viss iznīgs. Viss iznīgs. Tāpēc, ka viņi strādā uz tām dzimtām, kas tur ir. Ar šeit neko vairs nestrādā. Viņi ir aizbraukuši darbu, visu labos darbu. Bet ja mēs sākam viņiem dot naudu par to, ko viņi šeit var izdarīt, viņi taču atbrauks atpakaļ. Mēs viņiem daudz labāk varam samaksāt. Ja? Un tas ir tas, kāpēc pastāv valsts. Šodien tas cilvēkiem ir... bērni viņiem tur ir, un ārzemēs viņi skolojās, un viņi vairs uz Latviju daži labs nemaz atpakaļ neskatās. Jā, tie pārīgi. Un vienkārši šī sistēmā ar īriņiem katra dzimta izdod paši emitē naudu, nevis naudu emitē kaut kāds tur žīts kaut kur, jā? Ja? Šķiet, tas mums vajadzīgs ir. Katra dzimta var emitēt iztiks minimumu paši. Tas ir vienkārši standarts. Un uzreiz visi sāks atgriezties, un viss tas ir elementāri. Es tādai lietai neticu. Neticu vairāk. Es vairs tam neticu. Šveicē tas viss jau ir. Trīsas valdības savā mūžā esmu dzīvojis pie Latvijas. Ienāca Krievs pie Krieva, ienāca Vācietis pie Vācieša. Un atkal Krievs. Nu, un kur tad nu ir? Jā, nu, kur tā kas tur ir? Nekas nav, nē. A, nemaz nesaka, ka Krieviem bija labāk nekā tagad. Jā. Daudz labāk. Sociālā dzīvē, jā, bet jā, tu paņemt politiku. Tas ir tagad politiskais ir jāsmējās. Tu vari izbraukt visu tur? Jā, tu vari izbraukt un darbot uz citiem cilvēkiem. Mēs ar Jānu tur es izbraucu uz Angliju, mēs bijām kā kaut kādu izņēmēt. Mēs neko nerezījām izņēmēt. Nē, nu viņam iznāca tā, ka viņš nedarba būt, kas iznāca. Tas, kas sirču tur bija, tur viņi nokļūt.
savu līniju kaut kādu izbrāju cauri. Sipiči jau bija paziņa. Nu, tur, vai kā tur. Nu, lūšu, tas nav tā. Ne no Vefetas nāc. Bet Sipiči ir kaut kā strādā. Bet ne no valsts, bet ne no tās, nu, valdības. Tas viss tā ir bijis. Labākie laiki bija pirms visām šitām žīdu revolūcijām, tad, kad te bija mūža sistēma. Tad toreiz bija 11 bērni ģimenē, visi bija aprūpēti, visi viens otru bija pēduši, neviens neuzraucās par nākotni, tas bija cita sistēma. A tagad, kā viņi tevi ieilguši? Jautojas pilnīgi iejūkt. Mūžu kungs valdīja. Mūžu kungs ir zemnieka bērns, kas bija attīstīti pa skolu un laiku skolā. Jā, jā, viņš tiešām atbalstīja. Nu, kas jau nebija tiem jau nebija. Ja tikai mēs varētu paši šitādu līdzīgu lielsaimniecību taisīt un paši savus pamatiedzīvotāju vadītājus, Kur tu šodien vari? Nu labi, tev iedos zemi te kaut kādu zemi. Tev vajag tehnika, ko to zemi izstrādāt, ko to saugus izrādāt. Es tagad emitēšu līdzekļus, lai iztīrītu visu Baltijas jūru. Tur vajadzēs triljonus. Un es to viena pati varēšu noemitēt, tāpēc, ka es varēšu to projektu novadīt. Ja? Un tā ir ar jebkuru vērtīgu projektu. Mēs paši emitēsim visus līdzekļus, kas mums ir vajadzīgi. Nu, lai tev veicās, jo es tik vienkārši varu. Abrīnāt, kur tev tāda enerģija ir. Es tiešām par to. Jā. Tādi mēs esam hūzuļi. Enerģiski ļaudis. Tā viņš ir. No papa un mamma. Nā, tā enerģija. Kāds bija tas mans papas pastāstījumā? Tavs papas bija gudru galvu. Strādīgs un viss, viņa vienīgā nelaime bija alkohols. Viņš nu, jā, varēja ministru būt no grādā un viss, bet nu, ka viņam tas šnabas garšoju un tas bija. Bet nu, ja viņam vajadzēja darbā būt un viss, tur viņš ar gan vepā gāja tā kā zirdziņš. Nekad nekavēja un nebija, vai ne? Zināt, mm. tā laboratorija viņam bija, kur viņa strādē, 5 cilvēki, kā tur sauc. Visi tie puiši vēri vienā vēl pie manis apsēdās. Mēs visi taču vienādi iezēram un bijam, nu kas viņiem dev spirtu, ko tās detaļas tīrīt. Nu puiši ir jauni puiši, viņi to spirtu izlietoja citur, kur un tāpēc varbūt arī tā dzeršana iznāca un tā. Bet viņi teica, mēs neviens neesam nozērušies, kāpēc Jānis tā aizgāja, ka savus aknus nodzēra. Nodzēra viņš jums? Man daktere teica ģegumā, kas tas jūsu radinieks, viņš mīl iedzert, man tā kā kalns teikt, vai ne? Es teicu, nu kādreiz jau iedzert, tā nav. Nu, es tak viņu sastutēju uz pekām, jau viss ir labi, te atkal viss ir slikti. Sirds man bija ļoti spēc, tā bija. Bet pastāst, kāds viņš bija jauns. Ko jūs tur jaunībā draiskojāt? Jaunībā jāprasa mana māsa. Viņa ar viņu pabeidza pamatskolu un vidusskolu kopā izgāja. Tava māsa? Mana māsa ar viņu, jā. Jā, mums viņa dzīvoja. Tā vēl arī tā? Jā, dzīvoja. Jaunāka vai tā? Viņa jaunāka. 8 gadi mums ir starpīt. Viņa jaunāka. Arī Ņiprulīte tā kā tu, jā? Ko tu teici? Ņiprulīte. Nu, viņa savāds ziņā, jā, savāds ziņā. Jā, viņa ir tikai viņa stomatologs, viņa ir savāds. Viņa iekšā, viņa pasaules izcīļies, viņa labi nopelna. Viņa var atļauties katru gadu izbraukāt kaut kur jāsaka. Nu, a, cik viņai bērniņi ir? Viņai aprecēja vīra, viņiem bērniem izaudzināja tos, izskoloja. Un sava meitenīte slima viņai ir. Viņa dzīva? Jū, meiteni. A kas notika ar tiem auču bērni? Nu, kad ir skolā. Jā, beiguši augšu skolu. Jā, beiguši augšu skolu. Ko tad? Kā tu domā to tūku pasmiet? Es skatos Terīnē iekšā, tur ir gaļiņa, bet viņu ar visu grāpi nesīs, ja Terīnē ieliek. Vien Terīnīt ir tur izstabāts. Man liekas, ka Ievā ir vien Terīne. Vēl ir, jā? Nu, viena ir tāda mazāka par šito, Ievai jau ir Terīne.
Ieva ir. Jā, tur viena bija, jā. Un zupas, ka to pavārnīt var. Tagad zupiņu jūs liksiet, jā? Nu, jā. Jā, ļoti labi. Skolā bija lustīgs puika, un bija tāds Kārlīts Kļavatāris, tas bija draugs. Sēdēja abi naktīs, smējās līdz pusnaktē, pa ko viņi runāja, bet viņiem bija omulīgi, tad jaunībā. Kas tas pa Kārlī? Viņam ar klases viedrs, viņi visi mācījās ogas vidusskolu, man ir visi kopā, un tad viņiem ceļš tīrās, katrs aizgāju. Zenta paņēma viņu Rīgā, tā viņš beidz elektromehānisko to tehnikumu laikam, tā tur bija, vai ne? Tas bija vēstiņa tehnikums, jā? Viņš mācījās. Tad īstenībā jau Zenta viņu izloloja, vai ne? Nu, viņa bija tā, ka mācīja. Jā. Viņa jau viņa arī pieskatīja. Viņai bija atbildība. Viņa vienmēr viņu pieskatīja. Jā, mamma tomēr līdz pēdējā. Tik tā viņa nevarīja. Es domāju, ja viņa nebūtu viņu pieskatījis, tik daudz viņš tik ilgi arī nebūtu nodzīvojis. Tā jau var arī būt. Viņa diezgan briesmīgā stāvoklī ņēma pie sevis. Vienmēr. Nu, es nezinu, mēs esam viņa ģimene, bet neviens jau viņu neņēma pie mums. Bet māsa ņēma, viņa jau varēja neņemt, tāpat tās kā... Bet, nu jā, bet ko nozīmē savu tuvinieku neņemt, vai tā nav? Nē, nu mani mamma neņēma. Mēs izšķītamies tā, es cita vieta, tu nešķiet. Bet māsa redz ņēma. Es esmu tituvās parīt brāļu māsu. Un man es zinu, ka Dīveta un Marita bija diezgan dusmīgas uz to, ka viņa ņēma, viņām jau bija grūti. Nepatika jau, ka dzērājusi katru dienu. Es domāju gan, ka viņām bija grūti. Nu, bet man arī nepatika. Viņš pie manas čodros dzīvoja. Varbūt ir pliku dibenā aiziet, ja, ka tu trīs mērķis. Nu, bet ne tikai tas, viņš tomēr, nu, te viņš smirdīgs. Izgāsta pagalma vidū. Viņš aiziet, aizēries nav mājā. Zini, ka kāpēļ jāvad, ka ceļam jābūt, jo viņa nav. Nu, šitā tā ir viņa tā bija. Jau, bet višķiši tev roku arī salauz. Nu, viņš jau nesalauza tā, bet tas jau tāds nelaimīgs moments bija. Es biju kritus arī teni un sen jau. Un šausmīgi sāpēja tas elkons. Izrādās, ka man jau tas elkons bija aizdauzīts te. Un es to, un viņš mani iekūrināja splītī, kā jau laukos, un pats aizgājis laikam pēc šnaba vai pēc kā, un es jau negāju viņu istabā. Un pagali ir izkritus ārā, un jau visa siena, tas tāpēc es jau nodegušas un šitā. Un es viņu ņēmu labāt. Es tev dzirdēju, kā var noteikti jāuzmanās ar kūrināšanu. Lasies tu projām, man dzērāja mājā nevajag, kas man atstāja māja, te notecinās un būs, vai ne? Bet viņš ar sadzēries, viņš mani paņem tā aiz rokas, tu pati izlasīsies ārā. Viņš man sita, ne viņš man grūda, to viņš man nedarīja. Viņš man tik stūma ārā un man uz tas elpons. Man skrūva iekšā. Jā, es dabūju likt skrūvu iekšā, pieskrūvēju man to. Pah, ka cik labi, ka tu pastāstēji, man visādas šausmu filmas bija rādījušās no tās. Ne viņš man sita, ne viņš man ir daudzī, to nav. Tāds jau viņš nav, kad viņš sausmai roku griezīs. Nē, rozīs. Es nezināju, kā tur īsti bija. Nē. Es biju no riteņa. Braucu ķegumā no kalna. Forši riteni. Un ritenis nomet ķēdi. Uz priekšu. Jā, lidoju. Jā, uz priekšu. Klausies, a kā bija tā Helēna ar Antonu? Kādi viņi bija tev vīri vecāki? Nu, vīra māte bija brīnišķīgs cilvēks, cik var būt labestīgs un būt, tik bija vīra māte laba bērniem un mazbērniem. Nu, vispār Edvīns bija pirmais mazbērns uz ģimene, un viņš tika kā dievs tur lolots un mīlēts un būt. Vispirms jau Zenta viņa tā kā māte uzņēma. Jā. Nu,
Nu, man jau nebija, kur atstāt bērnu dārzu. Toreiz nebija darbā, jāiet ciemā, strādāja. Bija spiesta aizvest pie mātes uzreiz. Viņai darbs ar to šūšanu bija un visu, un līdz ar to vai ne, viņa tā uzpasēja Edvīnu, pabarots un apmazgāts un viss dubļos novārties, bet vienmēr tīras drēbes bija un visu. Kurā, cik viņam toreiz bija gadi? Nu, tikko 5, ne tādi jau, kad jau biju viņu, kas te viņam bija gadiņš bija. Gadiņš bija. Tā man bija jāsaka iet darbā, nu, man māte bija uzmiršana, man nebija, kur atstāt neko. Un dārziņa nebija tenī laikā mums te. Nu, liels paldies, ka tu pastāvi, ko tu teiksi, Antons? Antons bija zemes rūķis. Jā? Jā, zemes rūķis. Viņš strādāja, viņš gāja, viņš bija cūkas, kopagovis, slauca, viss. Savā Gajevā dzīvoju uz pilsētu. Tur, kur ir? Nē, kur... Oģets. Tur viņš dzīvoja. Es teku, nē, tur jau reizi, kur stāvī mājā. Nē, nē, viņš izbaroja Gajevā. Viņš tos lopas izbaroja. Un to ģimeni viņš nodrošināja ar Gaju, ar pienu. Vienmēr kapeļa arī zauda tur Gajevā. Nu jā, bet... Vecā māte šo nauda bija, vai ne? To jau Zenta pateica. Savā jubilējā Zenta pateica, ka apsedza mātei Valka Lakvet un teica, ka šitā sieviņa savus bērnus ir izskolojis arādu. Māte bija Gauma Šuvēja. Visi Rēzeknes dakteri. Visi šuvēja. Jā, viņa ir kursus tur ar sīvienu turienas nāk šodien. Man ir saglabāts viņas diplomas. Viņa ir abatiņa izskolējis. Jā, tāda veida. Tāda bija mamma. Bet, redz, toreiz pietika ar vienu profesiju. Jā, lai tu varētu... Man, piemēram, es dienā veicu kaut kādas 12 profesijas. Toreiz bija prisim savādāka dzīve. Tu biji master savā rodā un tu varēji uzturēt, jā? A tagad tev jāmāk tik daudz, un tu tāpatās nevar dabūt galvas kopā. Tur tā problēma ir. Jā, nu, tā ir lauku cilvēku dzīve. Tā jau arī nav tik prasīga lauciniekam nekā pilsēt. Bet tagad arī laukos nav iespējams izdzīvot tā vienkārši. Nav iespējams vienkārši. Nu kā izdzīvot, ja tev ir zeme tā kā pareizi. Ruksi to var izaudzēt, kartpaļis var izaudzēt, burkāms, tas nu, te ir, tev, tev bet bez naudas vienalga, jā, tev nauda kaut kā, teiksim, jā. Ja tev nav kur pārdot vai kur atdot savu produkciju, tev tāpat tā nauda ir vajadzīgs valsts darbs, par ko tu saņem algu, nu, jā. Un tu kā mums tā līga tur laukos, vai ne, viņš šeit dabūt strādāt, lai gan viņai ir tie 26 hektāri, jā. Bet tagad nevar to izdzīvot. Nu, visu laiku nav bijis iespējams izdzīvot. Nu, bet viņa tāpat vēl ņemās ar tām goļu. Es vienu vakaru zvanu 9 jau. Tādi nevar sanot. Mamma ir pie telefonas, kur ta Līga. Līga vēl slaudz goti. A cik tu viņa ir tā goļa? Viņa arī tādas 6 vai tādas. Nu jā, tik to pienu arī. Piens maksā veikalā dārgāk nekā tam, kas ražo pienu. Jā, tad tu nodošu un tad tādi jāģira. Jā. Un to pašu, ko veikalā tu atšķēdi ar ūdeni, tu notēji. Jā, nu nav jau tas. Kad tu dzeri lauku gost pienu, tad tas ir cits piens garša pavisam cita, nu. Labi, vai es esmu jūs nointervējusi? Oficiālā daļa ir noveidota, bet visi pārējie plāni vēl mums ir jāpateno.